Iedomājamies, mēs tikko ierodamies valstī. Es kā iesācējs, es nekad tur neesmu bijusi. Kas ir vispirms? Kā ir pareizi sākt iepazīt šo valsti? Līga, es zinu, ka tev ir paveicies tavā ceļojuma laikā, tavs gids bija budistu mūks. Un, protams, šīs valsts izplatītākā reliģija ir budisms. Varbūt tu vari pastāstīt par šo. Jā. Tas bija mums, turisma aģentūra piedāvāja vairākus variants, un, protams, budistu mūks, mums ir acis liels, jā, noteikti, un mūs sagaidīja lidostā īsts budistu mūks ar oranžā tērpā, ar plikām kājām, ar brillīm, ļoti inteliģents vārdā Sadu. Un viņš runāja arī nedaudz krieviski, jo viņš ir mācījies Maskavā, es tā saprotu, kaut kādā institūtā, bet nu, tas nav cits būtiski. Bet mēs tikai pamanījām, ka viņš bija Šrilankā ļoti iecienīts cilvēks, jo visur, kur mēs braucām un visur, kur mēs gājām, visi viņam klanījās, visi nāca pie viņa prasīja svētību, un viņš tur ar visiem čubinājās. Tāda cienījama persona, jā, tas bija interesanti. Un mēs viņam no Latvijas vedām arī ciemkukuli, jo mūs pabrīdināja, ka Sadu ļoti mīl rupmaizi un šprotes. Bet tur rupmaize arī nav, es domāju. Nē. Jā, tas ir ļoti eksotiski. Jā. Vai cik jau, kā iepriecināt budistu mūku ir ar latviešu rupmaize? Un šprotē. Un šprotē. Bet kā tas ir, gids ir budistu mūks, es domāju, tāda ir saskarsmes ziņā un tas, ko viņš var izstāstīt un parādīt, vai tas tomēr nav specifiski? Tas ir specifiski, tāpēc, ka, protams, viena lieta, ko viņš ļoti lika uzsvaru uz to, ka viņš mums stāstīja par budismu. Un bija tāda neliela tāda reliģiskas tādas atkāpes, nu tādas, bet ne ļoti uzmācīga, bet nu tomēr viņas bija. Ikar, tu esi arī 15 reizes, kā mēs noskaidrojam, esi bijis, bet kas ir tas tavs iecenītākais veids un ko tu arī ieteiktu skatītājiem, kā apskatīt pareizi Šrilanku vai arī jāņem budistu? Mēs esam bijuši dažādās Šrilankās. Aha, tas Sāksim ir ļoti interesanti. Jā. Man budistu mūksta un viens tur bijis, kas man kaut ko stāsta, jo man pirmkārt nebija laika, jo tur notika viss lēni. Es atbraucu, es nokārtoju kaut kādas lietas, kuras, man liekas, nokārtot varētu šeit vienā dienā. Tur knapi tā nedēļa pietika. Tā. Bet, nu, pirma iespēja vienmēr ir paliekošie. Tad pirmais iespējas, kad es nolaižamies tenī Šrilankā, attaisās, nu, vispār durvis attaisīšu, es izkāpu no lidmašīnas, man tāds sajūta, ka es nokļūstu pirts priekšā. Tā, wow! Jā. Tie plus 30 grādi ar to 99 vai cik tu tie procenti mitruma, Un tā ceļu, ka nu, ir kaut kā, tas man pirmo reizi viss, es pirmo reizi tropos esmu. Un tāpēc, ka tu atceros to labi. Un nu, visi pārsteigums, visi tas zaļums, tie mērkaķi, tie papagaļi, nu, secība, tu nezināt. Un mēs palikām, mums ievietoja tā, ka tādā, nu, mēs tā kā nebijām nekādi tur krūtie turisti, budžeta grupa. Viesnīcā, kas bija tā kā divstāvu koka bez mazvai. Bet es sapratu tagad tikai laiku, es sapratu, cik tas bija kruta. Tāpēc, ka mēs bijām 50 metri no okeāna. Balkoniņš bija pirmajā stāvā nulles līmenī. Aiz balkoniņa ir smiltis un okeāns. Kā pāri un nu, tā, nu, lecieks. Nu, nav kam kāpt tur pāri, vai marga nemaz nebija. Un, varsakot, mēs bijām, nu, tas bija tāds, pēc tam tas viss, tas ir apbūvēts un sabūvēts, nekad nav tik smalki. Protams, ka lielākā daļa, kas ar turistiem satiekās, visi grib viņus piemānīt. Nu, tas ir Nu, tas ir arī savu veidu biznesu. Mazais tur. Es varētu pēc tam, es nezinu, kā, cik mēs ilgi runāsim. Man tādas dažas lietas, kas man palikušas atmiņā uz mūžu, ko es izmantoju pats kādreiz. Neksim vien tādi, kad pārlecu kaut kādā ne pirmā braucienā, N braucienā. Es tas sievu esmu, un mēs noierējām to stikla dibento laivu, to glāzbotu. Un braucam ar viņu, izbraukājam visu kaut ko tur bruņu rupučus redzam, visu viņš tur cītīgi airē, un mēs visu tur redzam, maigi forši. Mēs esam prastā sarunājuši, kaut kādi 200 naudiņas. Izvadā viņš mums tur, izkāpja mārā. Es samaksāju, es saku, nu un man? Es saku, kā tev? Nu, tas saimniekam, tas, bet man jau nekā nav, nu man tak ar kaut ko vaig. Nu, tas bija tāds, nu šitādi skaistie uzmetieni, tur ir nepārtraukti.